Sveiciens visiem, dārgie draugi! Atrodos vietā netālu no Tukuma, ko jau sen vēlējos apmeklēt. Redzat zīmi man aiz muguras. Draņķozols! Jā, līdz šim bija redzēts un lasīts daudz. Pārsvarā bildītais grāmatās. Un tad beidzot šeit esmu pats, kā teikt, dzīvajā. Apskatīties, kā tad šeit izskatās. Nu, un varbūt piebiedrosieties manam virtuālajam ceļojumam. Mēģināšu tagad kameru pārslēgt uz otru pusi. Tā, ierados es no turienes. Tā ir taciņa, kas raitā solī ejot nu, 1-2 minūtes no krustojuma blakus Āžu kalnam atved tieši uz šo teiksmai no vietu. Šeit ir diezgan stāvu nogāzīt, kas jāšķērso, bet tur ir jau profesionāļi jau ierīkojuši, tā teikt, dabisko turēšanās vietu. Tā ir kaut kāda sakne vai kaut kas tamlīdzīgs, pie kā var droši pieturēties. Nu, lūk, jāšķērso ir grāvis. Un šeit ir teiksmainais draņķozols, par ko varat izlasīt savulaik luterāņu mācītāja Kokina sarakstītajā grāmatā Kurzemes vilkačs nostāsti. Šis nostāsts ir atrodams arī internetā pie draņķozolam veltītā šķirkļa, ja tā var teikt, lapā senvietas.lv. Pameklēsiet, atradīsiet draņķozolu. Nu tā. Tātad šeit mums ir zīme. Šeit ir tas, kas ir palicis no draņķozola jau pirms vairākiem gadiem. Tīši vai netīši draņķozols aizgāja bojā. Pastāv versijas, ka kāds palīdzēja viņam aiziet bojā. Jo nekādu pazīmi nesot bijis, ka viņš būtu aizdedzies, teiksim, zibens spērienu rezultātā. Šeit ir stumbrs. Pamatīgs ozols bijis. Jā, par draņķozolu jūs varat pameklēt. YouTube'ā ir savu laiku Roberta Kļimoviča leģendu mednieku seriālā. Bija raidījums Vilkacis. Tur ir Roberta intervija ar šo te manas pieminētās grāmatas autoru. Un tad viņi paši kopā ierodās apciemot šo vietu. Nu, pagaidām baisi nav, droši vien naktī būtu baisāk. Bet nu tā pašlaik te izskatās. Ja es pareizi saprotu šo te norādi, ir ierīkojuši entuziasti, kas rīko stirnu buka skrējienu seriālu. Viņi arī rīko šajos te mežos tādu laikam vienu no sarežģītākajiem Latvijas skrējieniem saucās Vilkaču maratons. Un ja es tā pareizi sapratu, tad šo zīmi varētu būt ierīkojuši viņi. Jo viņi savu laiku arī bija pirmie, kuri publiskā telpā internetā paziņoja, ka draņķozols ir gājis bojā. Pirmie laikam, kas konstatēja šo faktu. Tas mans tāds minējums. Nu tā te izskatās. Pieļauju, ka ja laiks būtu apmācies, būtu nedaudz baisāk. Jo meži tiešām te ir tādi biezi, teiksmaini. Reljefs ļoti izteikts. Ir gravas. Vienvārds sakot, ir vieta, kur izrāpelēties un patrenēt fizisko formu. Tādos dabīgos apstākļos. Var arī kaklu laust. To nav īsti vēlēšanās tagad. Bet nu jā, mēģināšu apsteigāt apkārt. Tā, te laikam piepe. Es tā dzirdēju, ka piepes tagad pēdējā laikā griežot un ēdot.
Acīm redzot, kāds izbadējies vilkats ir griezis vakariņām kaut ko. Nu, un šito būs aizmirsis. Kā tad tā? Tā. Nu jā, izdedzis. Tagad tikai mans minējums tāds pēc atmiņas, ja es pareizi atceros no tā vilkača nostāsta, tad šī vieta principā kā tāda ir zināma no kaut kāda 16. 17. Gadsimta laikam rakstos kaut kur. Te esot bijusi laikam soda vieta un bankrotējuši zemnieki nākuši kārties. Nu vienvārds sakot, ļaužu nostāstoši šī vieta nav ar tādu ļoti pozitīvu slavu, teiksim tā. Mans minējums nākot iekšā, kāpēc viņš varētu būt iecienīta vieta, varbūt tāpēc, ka šeit lielceļš iet garām, šeit nav tālu, tepat. Un šis ir iespējams bijis tāds pirmais lapkoks pa ceļam, pie kā veiksmīgi, kā saka, aiziet citā realitātē. Tas ir mans fantazējums tagad uz vietas. Jo pārsvarā te ir priedes, un kā tu tā pie priedēm tā pakārsies tā ērtāk un, kā saka, smukāk. Un tas tāds bišķi melnais humors, man jau patīk melnais humors. Nu tā, vilkacis ir uzspiedis savu zīmogu. Tagad jūs visi redzat, ka vilkači pastāv. Abi labi smējos, šeit visticamāk vilkaču maratona trasa iet. Šeit ir otra pēda. Un te tāda smuka taciņa. Pirms kaut kādiem pāris gadiem es mēģināju pa citu ceļu piekļūt šai vietai. Toreiz man neizdevās, man nebija precīzes koordināts. Te es te klīdu. Un tā arī aizklīdu kaut kādos neceļos un konstatēju, ka te ir ļoti daudz taciņu, kuras izmanto kalna velosipēda cienītāji. Nu, tāds mešs tāds skaists. Kā reiz, kur pabaidīties. Koki. Blakus šeit ir kaut kas līdzīgs, nezinu, cirsma vai purvs. Vienvārds sakot interesanti. Ja kādam tagad ienāk prātā doma, ka te varētu būt ērcis, laikam viņi ienāca pirmā prātā. Man godīgi sakot īsti viņas neraust, lai viņas raustās no manis. Tā. Tas bija tā, kā bija viens pastāsts par krievu jūrnieku, kas esot izglābts no kuģa katastrofas un glābēja kuģis, kas esot braucis pakaļ. Tā tad dzīvi palikušajiem. Esot redzējuši tātad ļoti interesantu skatu, ka peldi kaut kāds vecis pa okeānu. Viņam apkārt haizivis. Bet nevienu viņu neaiztiek. Viņš peldi. Šie viņi izzvejo laukā. Šis, klausies, tu redzēji, ka tev haizivs apkārt ir? Da labi, lai viņas man tik pamēģina iekost. Nu, un šīs acīm redzot to domu sajūta. Likmierā tāpat ar ērcēm vajag. Ar ērcēm bija cits jautrs pastāsts. Ja pareizi atceros, kā viņi sauca šito te vienu kadru no Zvaigznīšu brīžu komandas. Vienvārds sakot, šo radio SVH kādreiz šito stāstīja, ka ja pirms ballītes piesūdzās ērce, viņu nevajag spiest. Zinat kāpēc? Tāpēc, ka viņa apvemjās. Un kur tad tu pēc tam tāds ērces apvēmts iesi? Jā. Nu ko? Mēģināšu. Pārslēdzos atpakaļ šajā režīmā. Paldies tiem, kas sekoja līdzi. Nu, skaisti te ir. Šī ir viena no mūsu, kā saka, mītiskajām vietām. Nevajag no šīm mītiskajām vietām baidīties, lai viņas kā tur sauktu kristīgās filozofijas ietekmē pa velnu vai kādām citām vietām. Šie te
Māņa un tam līdzīgas lietas parasti saistītas ar kaut ko, ko cilvēki nav varējuši izskaidrot. Un tāpēc automātiski grib visu piedēvēt, ka tas ir kaut kas slikts, kaut kas ļauns. Mums ir jādzīvo tādā, kā lai pasaka, simbiozē ar šo visu, kas mums ir apkārt. Un šādas interesantas vietas Latvijā var atrast ļoti daudz, un tad, kad sāk viņas apmeklēt, tad ticiet man nekādas Luvras, nekādu Tibetu, nekādu apskaidrību pie kaut kāda guru Indijā, neko vairs negribas meklēt. Jo tad tu reāli saproti, ka tu staigā pa savu zemi, un tas, ko tu mežā sajūt, ka tas viss strāvo tev cauri. Svešā zemē tas ir savādāk. Tur tu var aizbraukt krogā, iedzert aliņu, pavazāties apkārt, paskatīties smukas mājas, papriecāties par smukām gleznām, bet tas baudījums ir nedaudz savādāks. Šādas vietas apmeklējot, tu esi kā tādā, es pat nezinu, negribās izmantot šo vārdu templis, bet tādā dabas svētnīcā, un tas ir gan veselīgi prātam, gan miesai, it īpaši, ja staigā pa šādu te reliefu, kāds šeit ir apkārt. Labi, visu labu, paldies, ka skatījāties!